Šodien mums ciemiņš Latvijas vēstnieks kartupeļu pasaulē Toms Skuiņš. Sveiks Tom, riteņbraucējs. Protams, uzreiz tā kā koriģēja, taču kurā brīdī sākās šī apmātība? Nu, īstenībā tā apmātība sākās ar to, ka esot, nu, ja cilvēki pameklē internetā, tad ir ļoti daudz joki par latviešiem un kartupeļiem. Un tad viens no mūsu, es ar to baigi nezināju. Es apmulsu. Tiešām joki. Jā. Nu, Eiropā joko par latviešiem par mums, un kartupeļiem. Nu, piemēram. Tīri tā, ka kartupeļu maiss ir tikpat vērtīgs kā zelts. Un ka kartupeļu maiss uz ģimeni ir izdzīvos visu gadu. Un ka kartupeles rokā tas ir kā nesasniedzams sapnis. Jā. Sākās ar vienu no mūsu komandas masieriem, ka viņš sāka par šo joku, un es sāku aizstāvēt. Un tad tas, protams, nepalīdzēja baigi manam. Tas tu palika imidžam vairs nepalīdzēja. Tas, aizgāja tieši otrā pusē. Bet ja mēs redzam šīs te kolāžas, tad tas ir tā kā, nu jā, kartupeļu karals. Jā. Piedāvā OptiBet. Raidījumu skaties kopā ar Onninen, Uponor temperatūras kontrolas sistēmu siltajām grīdām. Ar mani pasaklē skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es nekādu. Nu...